Ir liela iespēja, ka krāpniecības statistika šogad būs lielāka nekā pērn. Visbiežāk izmantotā ļaundaru metode šogad ir telefona krāpniecība. 2023. gadā četru lielāko Komercbanku klienti telefona krāpšanā zaudējuši 5,8 miljonus eiro, taču šā gada pirmajos 5 mēnešos tie jau ir pārsnieguši 5 miljonus. Pēc valsts policijas statistikas datiem, ja piezvanīja 60+ vai 70+ vecumu sasniegušiem cilvēkiem, tad 80% gadījumā viņi kļūst par cietušajiem. Seniori nav grupa, pa kuru tēmē mērķtiecīgi. Krāpnieki mēģina sasniegt pēc iespējas lielāku cilvēku skaitu, bet izkristalizējas grupas, kuras uzķeras un turpina sarunas ar viņiem. Bieži tie ir seniori. Mēs visu mūžu bijuši vecā gada gājuma cilvēki dzīvojuši nabadzīgi. Ja? Ja nu pēkšņi tagad man piedāvā tur vinnēt vai loterējā, es uzticos. Seniors ir vieglāk iebiedēt un pārliecināt, ka kaut kas ir atgadījies vai steidzami jādara. Turklāt viņiem parasti ir uzkrāts vairāk naudas. Bieži seniori turpina sarunas ar noziedzniekiem tāpēc, ka jūtas vientuļi. Kampaņas atklāšanas pasākumā sastaptie cilvēki uzsver, ka krāpniekiem nav izdevies viņus piemānīt. Kādu nedēļu tur sarakstījos, bet es ātri atkodu, kas pa lietu, un es nobloķēju un viss. Es atsaucos, piemēram, latviski, un ja man saka strāstoji, es nolieku trubu un viss. Atnākusi kaut kāda paciņa, kas ir jāpārmuito. Bet tā, ka es jau esmu vienreiz jau savus privātus atmaitojies, es zinu, ka tā nesūta. Tādēļ es, protams, atteicos un nometu nost to. Un to iesaka arī eksperti un vēsta kampaņas sauklis – met nost! Ja jūs saskaraties ar sarkanajiem karogiem telefona sarunas laikā, piemēram, jūs steidzina, jūs mēģina iebiedēt, ka jūs finanšu līdzekļi nav drošībā, tad vispareizākais solis, kā šī gadījumā izvairīties no krāpnieka tālākām krāpniecības sakām, ir met nost. Ir jāspēj nošķirt viltus zvans no īsta zvana vai viltus SMS no īstas, un to arī, ja cilvēks tikai piedomā, uzdot papildu jautājumus, pameklē, pārliecinās, to arī var izdarīt. Policija par krāpšanas mēģinājumiem aicina ziņot uz ekrānā redzamo e-pasta adresi, bet ja nauda izkrāpta, ir jāraksta iesniegums policijai. Finanšu nozares asociācija sadarbībā ar telefonu operatoriem šogad turpinās strādāt pie krāpniecisko saišu un telefonu zvanu bloķēšanas. Artūrs Alšēvskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.